Es domāju, ka vairums jau zina, vai ne, kas šodien šeit notiks. Šodien šeit notiks mūsu klipa prezentācija, ko mēs ar Dainu kopā izveidojām. Tas varētu būt praktiski kaut kur gada laikā. Ja? Un, nu, šis klips, gribētu iepriekš uzreiz pateikt, ja? Tur mēs esam tikai divi strādājuši pie tā klipa. Ja? Mēs esam viens otru filmējuši. Un mūsu trešais draugs, kas mūs kopā filmē, tas Kātiņš, kas tagad arī mums filmē, tas mums bieži vien ceļa somās nelīda iekšā, bet nu, mēs viņu kaut kā dabūjām, ja? Viņš bija smags, bet mēs viņu vedām praktiski pa visu Eiropu līdzi. Nu, nevienmēr, bet nu, daudzās vietās arī viņš mums bija līdzi. Un šis klips tiešām ir tāds, kas ar ko ir pateikts, vispār mums, jā, cik mēs viens otru mīlam un cik mums tiešām ir labi un cik vienkārši tas ir. Tā, šī gada laikā mēs tiešām pat nereizi neesam uz viens otru, kā saka, tā neuzklieguši nekā, nav nekā tāda bijis. Tā kā, es domāju, reti kuram ir tā, ka gada laikā vairāk kaut kā gads tagad iet, ka viss ir tik mierīgi forši, jā. Un es domāju, ka vispirms ir jānospēdās tas klips un tad arī protams, es arī mazliet pēc tam pastāstīšu, kas ir kā, ja? un kur tas ir filmēts, un tādā garā. Es domāju, jums arī kaut kādu konkursu varētu varbūt arī pēc tam izstrādāt, ne? Labi, nu, laikam tagad mēs tad uzliksim to klipu, noskatīsimies, un tad arī parunāsim par to tālāk. Jā, īstenībā varbūt pirms klipa arī Daina ir ko teikt. Savas jau īstenībā visu pateicu. Tā to klipu ir tā, tas klips ir man teiksim īpaši ar to, ka tā bija mana dāvana. Tā bija dāvana no Sanda manā dzimšanas dienā pagājušo gadu oktobrī. Un tieši dziesma, es domāju. Tieši tā dziesma, jā, klips ne, bet dziesma tā bija dāvana man dzimšanas dienā. Man ir daudz dzimšanas dienas bijušas, man ir bijusi ļoti dārgas dāvanas materiālā ziņā. Bet, nu, tāda dāvaniņa man bija pirmo reizi mūšā. Tāda, nu, ļoti interesanta. Un man ļoti patika. Un es biju ļoti priecīga, un tas klips, un tas nāca pēc tām kaut kā, pēc tās dziesmiņas. Un tāpēc, ka likās, ka to vajag, ka prasās kaut kā cilvēkiem patikās. Un kas tad jums tad bijāt? Un tad jūs tad bijāt? Un viss tā. Tad vienkārši viss to Sands tādā ziņā ir malas, ka viņš pats gan kā režisors, gan pats montē, gan pats skaņo, gan tas man tikai jāklausa. Man tikai jābūt paklausīgai, ir dari tā un dari tā. Un īstenībā tas jau nav nekas tāds, ne mākslas. Tā ir tagad tāda maza dokumentāla filmiņa pa mums. Tur nav nekas tāds, kas būtu, nu, kāds pieaicinās no malas. Tur pat, ja ir kaķis, tad tas ir īsts, tas ir no kāda ceļojuma. Tas nav piemontēts kaut kāds, kur dzīvnieks viņš klāt, nu, no kaut kā dzīvnieku pasaules. Tas viss ir tiešām Sanda filmēts, montēts, skaņots. Viņš veselu gadu to darbiņu taisīs, nu, tad tas klips ir tā kā tā otra dāvaņa tā. Viss, nu, ka, nu, tā, nu, tad paskatīsimies. Satikāmies aprīlī, tik jaukā dienas starbrīdī. Es nojautu uzreiz, ka esi īstā tu, ko sen jau satikt gribēju. No tevis izstaro tik apbrīnojam spēks, kas mani savaldzināt sveik. Tavs skatiens liekas aicinoš, un izskats tev tik kārdinoš. Ar savu skaistumu tu mani apūri, un dzīvi sirdī iegāji. Tu esi tā, ko gāji.
mans liktenis lēmis bija ar tevi satikties un mīlas saitēm vienoties. Lai mūsu mīla ir kā zieds, kas nenovīst, bet zied un neapsīkst. Tavs skatiens liekas aicinoš, un izskats tev tik kārdinoš. Ar savu skaistumu tu mani apburi, tikai Latvijā, vai ne? Jā, kā jūs domājat, cik valstīs tas varētu būt tapis? Četrās. Nē, vairāk. Septiņās. Ziniet, darīsim tā. Tas, kas uzminēs tagad pirmais, nākošais, tam uzreiz galvā no manis disks, kur arī šī brietiņa protas ir iekšā. Septiņas. Desmit. Kas teica astoņas? Astoņas? Jā, nu tā, tu līdz arī esi vietu uz disku. Jā, nu tagad mazliet vēl pašo kuku. Mēs parasti tā viens otru mājas saucam par kukaļiem, jā, kā kukaļiem, kur nenos. Mēs tā, mums liek uzmeta, jā. Šis videoklips ir tapis pakāpenis. Bez iepriekšējais scenāriju veidoju montāžas laikā, jā. Es teikšām, nu, tagad mēs to filmējām, es tikai zināju, ka tur būs kaut kas, jā. Tur būs smuki skati, jā, un nebija tur tā konkrēta scenārija. Man, es arī, teiksim, diezgan tekstu, taisa man nav uzreiz tā, ka, nu, man ir vienkārši šo doma, teik, nu, tu mīlesti vai ko, un pēc tam es viņus taisam un tam izveidojās, ne? Jā, video klipu veidojuši, esam tikai mēs ar Dainu divatā klipu tapšanā, tiešām nav piedalījušās, nekādas trešās personas nav. Jo, tā kā, Daina teica, tas kaķis, un tas, tie putni bija Vācijā, mums, nu, ka zoodārzā, kaķis bija Spānijas, tie bija Spānijas kaķi, vienkārši mēs uztvērām tieši to brīdi, kad viņa viens otrs, nu, tik tiešām, nu, mīlēja un tā, nu, smuki, vai neatgājās. Jā, videoklips ir kā mūsu mīlestības simbols un apliecinājums, ka mūsu mīle ir dzīva un stipra mūžīga, ne? Un tagad es arī nosaukšu valstis. Jūs cik saprot tikai kaut kāds četras valstis atpazinā. Vajag sākties arī Sulītā Dalītē. Back!
Na marketce lojica Pamiętni odbija Nieszczęsny ljubim Minuty odmęczeni Случайными встречами Но никто не ответил Что ждет впереди Свойские улицы